Re, viss ēters ir te! Ar vēlmi no vardarbības skolā pasargāt skolotājus Saeimā virza izmaiņas likumā. Tās izraisījušas plašus bērnu tiesību aizstāvošo organizāciju iebildumus. Ieceri paredz skolas direktoram ļaut izlēmt par skolēna izglītošanos ģimenē, nevis skolā, ja skolēns veicis atkārtotu vardarbību pret pedagogiem vai skolas biedriem. Jebkāda vardarbība nav pieļaujama, tā norāda bērnu tiesību aizstāvi, vienlaikus uzsverot, ka pašlaik piedāvātais risinājums ir nesamērīgs. Turklāt pastāvot bažas par to, kādā veidā direktori šos lēmumus drīkstēs pieņemt. Vairāk skaidroja Vita Anstrate. Vardarbība skolās Latvijā ir visai izplatīta. Par to liecina starptautiski pētījumi, kuros secināts aptuveni trešdaļa pusaudžu skolā saskārušies ar pazemošanu ņirkāšanos. Arī skolotāji no vardarbības savā darbā nav pasargāti. Starp izmaiņu iniciatoriem, kas paredz piešķirt direktoram tiesības lemt par nosacītu skolēnu izslēgšanu no skolas, viņa izglītošanu uzticot ģimenei, ir arī deputāte Evija Papule. Priekšlikuma būtība esot aizstāvēt pedagogus. Pamatojums tam bija, protams, arotbiedrības ierosinājumi, bet arī statistika un sarunas ar institūcijām rāda, ka vismaz 50 gadījumi ir bijuši tiesā. Un tas nozīmē, ka tas nav maz, jo skolotāji nevienmēr ir tieši tās personas, kas pašas par sevi iestāsies un aizstāvēs. Par pamatu minot satraucošās tendences skolās šādu ieceri atbalsta arī atbildīgās komisijas priekšsēdētājs. Nevar palikt tā situācija tāda, ko min skola direktori un ko saka paši skolotāji. Kad es varmāk arī sēžu klasē un teicu, ko tu man padarīsi? Neko nepadarīšu. Tā arī tas nevar palikt. Ja? Tā kā, piedodiet, mīļie draugi, mums tomēr jāgāda arī par skolotāju, kas tajā skolā ietiek šādā. Un liels bija pārsteigums, ka mēs konstatējām, ka šādi te vardarbības gadījumi ir konstatēti ļoti lielā skaitā. Datu, kas parādītu aktuālo situāciju, nav. Valsts policijā speciāli neuzskaita skolēnu veikto vardarbību pret pedagogiem, taču tendences pētītas pirms gadiem 3-4. Tobrīd fiksēti 10 līdz 20 šādi gadījumi gadā. Pret izmaiņām asi iebilst tiesībsargs un Dārdedze. Arī Tieslietu ministrijas atbildē lasāms, ka bērnu tiesības uz izglītību šādas izmaiņas nopietni ierobežotu. Un tā vietā, lai no šādiem bērniem atbrīvotos, skolu uzdevums būtu laikus pamanīt uzvedības problēmas un ar tām strādāt. Mēs nevaram paļauties, ka vecāki būs tik zinoši un tik spējīgi nodrošināt savam bērnam izglītību, paši ģimenē mācot bērnu. Faktiski viņam paliks gan šie uzvedības traucējumi un nāks klāt vēl ielaisti tāda roba mācībās. Bet kādos gadījumos direktoram izšķirties par šādu soli un, ja līdz tam nonāktu, kā bērnu un ģimeni atbalstīt, par to vēl sola diskutēt, uzklausot bērnu tiesību aizstāvu iebildumus. Kaut gan tiesībsargs uzsver, ka iebilst grozījumiem pēc būtības. Izglītības kvalitātes valsts dienestā teica, šādu gadījumu nebūšot daudz. Tie varbūt nav daudzi gadījumi, teiksim, tie nebūs gadījumi, kas būs ikdienas darbs izglītības iestādē, bet bieži vien mums nākas dzirdēt no izglītības iestāžu vadītājiem, ka problēma ir un mēs nevaram atrisināt viņu. Te tāpat esot jautājums par viena bērna interesēm un tiesībām, iepretim citu klases biedru interesēm un pedagogu tiesībām, norāda priekšlikuma autori. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.